Hei, mani sauc Viktors, un mēs turpinam mācīties. Vēl ko gribēju jums pateikt, ka ieteicams izmantot Notepad++, jo tur tiek pasvītroti visi tegi, tiek pasvītroti, un tas ir ļoti ērti. Pa šo gribētu šajā video ko jums izstāstīt. Pirmkārt, iesaku jums apskatīties manā vietnē testforyou.1s.lv tādu rakstu, ka HTML sintakse un īpatnības. Jo te ir ļoti daudz informācijas, tieši noderīgas informācijas webdizainīriem, iesācējiem. Un ko es jums šitai video parādīšu? Un tā, pirmkārt atveram to folderi, kuru mēs pirmā uzdevumā izveidojam, un failiņu index.htm. Un tā, ja jūs gribat to Windows Notepad++ atvert, tad jums būs labais klikšķis, un te būs iespēja edit with Notepad++. Un tā, kad mēs to esam atvēruši, es jums gribu parādīt. Pirmā, es gribu akcentēt, ka katram lielākai daļai tegu ir gan atverošais tegs, gan aizverošais. Un kas var notikt, ja, piemēram, jums esat aizmirsuši pievienot aizverošo tegu? Piemēram, es rakstu headings 2, saturs, un tālāk rakstu headings P, un arī saturs. Ko es to aizveru? Saglabāju. Un skatāmies, kāds ir rezultāts. Mēs atveram paralūkā to lapiņu, ko mēs esam izveidojuši. Spiežam refresh. Un kas ir noticis? Viss saturs ir kļuvis par heading 2. Kāpēc? Tas ir tāpēc, ka mēs esam aizmirsuši aizvert tegu, kas atbild par otro galveni. Tāpēc mums tagad vajag to aizvert. Mēs to aizveram. Spiežam save. Ejam uz parlūku. Refresh. Un kā redziet, viss kārtībā, viss strādā tā, ka tas ir domāts. Tā, paldies par uzmanību.